Re, viss ēters ir te! Šodien mēs esam novietojuši Kandis mūsu jumta. Atskaņosim Ukrainas un Latvijas himnas, ieturēsim klusuma brīdi. Un šis ir tāds nākamais veids, kā mēs atbalstam, izrādam atbalstu Ukrainai. Ja pirms tam mēs esam gājuši gan protestu gājienos, gan vākuši ziedojumus, gan no korporācijas, gan individuāli kā vietu biedri. Šodien Krievijas agresijā pret Ukrainu cietušo un bojāgājušo upuru piemiņas dienā, pulksten 12 un bez 5 minūtēm 8 vakarā, Latvijas studentu korporācijas ar klusuma brīdi un himnu atskaņošanu aicina vienoties zibakcijā ielpo brīvību. Tas laikā ik viens tiek aicināts atvērt telpas vai automašīnas logu un ļaut himnu skaņām izplūst ielās, laukumos un pagalmos. Tas ir svarīgi ne tikai Ukraiņiem, kas cīnās par savu brīvību, tas ir svarīgi arī mums šeit uz vietas, Latvijas iedzīvotājiem, saprast, ka tas karš nav kaut kur ļoti tālu, tas karš ir tepat tūmā pie mūsu robežām. Un ja mēs nebūsim vienoti, ja mēs būsim katrs par sevi, tad var sanākt ļoti bēdīgi. Mēs ļoti labi zinām, kādā situācijā viņi ir, un ka tas apzināmies noteikti, ka tas varētu skart arī mūs, un arī ar šādu palīdzības sniegšanu, arī ar šādu atbalsta parādīšanu, kaut vai kā mēs sakam nodziedāt himnu, atvērt logus vaļā, mēs paužam šo atbalstu, un arī runājot ar ukraiņiem, viņiem tas ir svarīgi, ka viņi izjūt šo starptautisko atbalstu. Akciju atbalstu vairāki mūziķi, uzņēmēji, mākslinieciskie kolektīvi, izglītības ministri, kā arī mēdīji un žurnālisti. Tostarp Atis Klimovičs, kurš šobrīd atrodas Ukrainā. Un lai nekas tāds nekad neatnāk uz Latviju. Slava Latvijai un slava Ukrainai. Šajā konkrētajā dienā mēs darām vienkārši pirmām kārtām gribam sajust viens otru plecu, viens otru muguru, būt vienoti. Un rītdien, parītdien, aizparītdien tas mūs netraucē iet tālāk dzīvot, darīt. Atbalstīt Ukrainu finansiāli, atbalstīt Ukrainu, kā mēs katrs mākam, spējam. Akciju atbalsta arī Latvijas televīzija. Šovakar 19.55. brīdī, kad Latvijas iedzīvotāji atvērs logus un ielpos brīvību, LTV1 ēterā skanēs Latvijas un Ukrainas himnas. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.